Re, viss ēters ir te! Ja nav ieejas maksas sabiedriskajā toaletē, tad arī kasiera, kurš uzrauk kārtību, tad tā ātri vien var kļūt neizmantojama. Ar to saskārušies alūksnieši un arī citās pašvaldībās tik nepieciešama lieta, kā pieejamas labierīcības, vietvarai var radīt galvassāpes. Kopš novembra alūksniešiem un pilsētas viesiem sabiedriskā tualete ir pieejama bez maksas. Taču nozūdot pastāvīgam uzraugam kasierim nelielo ēku, blakus autoostei dažādi sabiedrības pārstāvji sākuši izmantot ne tikai tai paredzētajiem mērķiem. Cilvēciņi redz, ja augsts ir, vajag iet aliņu, vajag sapīpēt. Nu, un tāds kontingents tad grozās. Jaunatnieņi, kā saka, bez maksas palika, tā izsaka. Rasties. No policija, pašvaldības policija? Smags gadījums. Kad viņi atbrauks, te jau vairs neviena nebūs. A kas salauza klozet podu un kas te solus sanese? Lai gan sabiedriskā tualete atrodas tieši pie autostas, kas uz remonta laiku pārcēlusies uz diviem vagoniņiem, demolētāji esot jaunieši, bezpajumtnieki un atkarībnieki. Pašvaldība to nebija paredzējusi. Tualete, kurā ir darbinieki un kurā ir maksas, pašvaldībai pēc aprēķiniem sanāca dārgākā viņa nekā, kad viņai ir šī bezmaksas tualete. Tikmēr alūksnē kaimiņos, Balvos, nesen uzstādītas un drīzumā tiks atvērtas jau otrās bezmaksas labierīcības. Arī te atzīst, sabiedriskās tualetes apsaimniekot ir grūti. Ārpusē var uzstādīt kameras, bet ar tām jau nevar izsekot, kas notiek telpās. Ko tie cilvēki, vai viens, vai divi, vai tur ietikšiem jaunieši, arī gadās, kad ieja tualeti un tur uzturās un bieži ir apkopējai secinā, ka tur ir arī alkohola pudeļas iekšā, miskastē, jā, un ir pīpēts un ir arī varbūt reizam arī narkotikas lietotas, jā. Atšķirībā no alūksnes, Balvu autostai tuvākā ir nevis šī bezmaksas, bet maksas tualete tuvējā tirzniecības centrā. Visās lielākajās autostās vai to tūmā jābūt pieejamai tualetei, atgādina autotransporta direkcija. Mums ir bijuši gadiem, kad mēs uz laiku atliekam autostas registrāciju tieši saistībā ar tualeti, tāpēc, ka visas prasības nav ievērotas. Piemēram, Jelgavas gadījumā Jelgavas autostas registrācija uz laiku tika atlikta, jo nebija bārtinamā galdiņa. Un tad, kad autostu to sakārtoja, tad tā arī tika pieregistrēta. Tiesa, maksas vai bezmaksas to notiekumi par autostām neregulē. Alūksnē tomērs ir, ka bezmaksas tualete ir labākais variants. Mēs tad esam uzstādījuši šo video novērošanas kameru, kas šobrīd ir pieslēgta pašvaldības policija, un pašvaldības policija ar kaut kādu noteiktu regularitāti gan klātienē apmeklē šo tualeti, lai pārliecinātos, vai tur viss ir kārtībā. Rīgas sabiedrisko tualešu apsaimniekotāji gan vērtē citādāk. Tieši bezmaksas tualetes sagādā vairāk raižu. Mēs mēnesī diezgan liels summas tērējam tieši. Šīm tualetēm, kur nav apkopējis dežurants, nu, tur katru dienu praktiski ir kaut kas savausts kaut kādā tualetē. Vēl Rīgas pieredze liecina, ka būvējot sabiedriskās tualetes, uzreiz jāuzstāda specializētus klozetpodus, ko grūtāk nolaust. Turklāt tajās tualetēs, kurās maksu iekasē dežurants, lieti noder trauksmes poga. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, RTV.